par mūsu apmeklētiem astronomiskiem objektiem un astronomiskām parādībām, ko mēs novērojām dienām. Tātad mēs apmeklējām divus meteorītu krāterus. Viens no tiem ir Henbury meteorītu krātera komplekss. Nu, Austrālijas vidienē, sacīsim tā. Šeit jūs redzat plakātā pie šī krātera kompleksa, kā viņi ir attiecīgi dabā izvietoti. Un te ir redzama panorāma salikta no vairākiem attēliem. Faktiski tur ir veseli 14 meteorītu krāteri. Tas, ko jūs redzat, ir veidojies no diviem lielākiem meteorītu gabaliem krītot, tāds kā dubulta krāteris. Tur, ja tā ieskatās tālumā, var redzēt it kā tādu otro daļu. Viņš ir tāds, līdz ar to, tā kā no diviem gabaliem veidojies, pagarināts formas, garums apmēram 160 metri, dziļums apmēram 20 metri un platums kādi 80, ja tagad nemaldos skaitļos. Krits šis meteorīts ir apmēram pirms 4200 gadiem un vēl ar vienu šeit krāterī ir iespējams atrast meteorīta gabalus, nu, bet mēs nemeklējām, jo nu, tas, to nav atļauts darīt, kaut arī es faktiski tagad nožēloju drusciņu, kādā stūrītī jau laikam vajadzēja parakties. Tātad šeit ir redzami tāda meteorīta krātera apmeklētāji, un viņi stāv tieši uz tās vietas, kur ir saglabājušies tie vecākie, izturīgākie ieži, kas varētu būt tieši tā trieciena pārveidoti, tāds ļoti slāņaini un drupani. Te ir krātera panorāma no citā rakursā, skatoties no citas puses, tieši no tā dalījuma vietas starp tiem diviem abiem dubulta krātera daļām. Pa kreisi viens mazākā daļa, pa labi lielākām. Bet tas nav viss. Šeit jūs redzat vēl vienu krāteri, kas ir blakus šiem diviem lielajiem, kur diametrs jau ir mazāks, kādi 30-40 metri. Un tajā, kā redzat, iekšā ir nedaudz ūdens tagad pēc lietiem pavasarī sakrājies. Un te vēl ceturtais krāteris. Interesanti, ka aborigēni šo apvidu raksturo tādiem vārdiem kā uguns, velns un savos klejojumos, nu vismaz tajā laikā, kad viņi brīvi klejoja pa Austrāliju, ir izvairījušies dzert ūdeni no šiem krāteriem, baidoties, ka velns viņiem iemānīs dzelzs gabaliņu iekšā vēderām. Šeit jūs tūmā varat redzēt tos sadrupinātos iežus, kas ir savulaik triecienu pārveidoti, bet meteorīta gabali, nu, vismaz lielie jau neapšaubām ir atrasti. Lielākie no tiem svar vairāk uz 10 kilogramu un ir izvietot dažādās Austrālijas vietās ekspozīcijām. Šis krāters faktiski tika atrasts uziets nu, netik sen. 1899. Gadā un tikai 1931. Gadā to sāka rūpīgāk pētīt jau ģeologu grupa. Nu, te vēl viens skats no mazākā krātera vienas daļas. Nepiedošana, tā ir lielākā krātera gals. Šeit varbūt salīdzinājumam jūs redzat, cilvēki ir fonā, varat salīdzināt tos mērogus. Visādā ziņā diezgan iespaidīga struktūra. Un šeit ir viens no Henbury, tas ir bijis dzelzs meteorīta fragments Brisbane's planetārijā. Apmēram 4200 gadu. Un tad mēs apmeklējam otru meteorītiskas izcelsmes struktūru, kuru sauc par Gosses Bluff. Jeb Gosses skrauja, bet aborigēnu nosaukums ir Tnorala. Un šeit jūs redzat jau no liela attāluma tāds tur dūma, kā redzams, tāds kā kalnu grēda. Tas ir šī lielā meteorīta krātera centrālais uzkalns, un mēs patreiz atrodamies bijušajā krātera malā. Faktiski no paša krātera ļoti maz kas saglabājies, jo šis meteorīts ir krits pirms apmēram 142 miljoniem gadu, tātad ievērojami
Senākā pagātnē trieciens ir bijis daudz spēcīgāks, salīdzinot ar 200 tūkstošiem Hirosimas atombumbu. Un krāteris izveidojas sākotnēji 22 km diametrā. Mēs tagad esam uz tās kādreizēs krātera malas, bet pēc tam erozijas procesi, kas šeit ir gājuši arī jūras, ir bijušas virsū, ir izmainījušas apkārtni, pat pa vairākiem kilometriem ir mainījies tas virsmas līmenis, un šobrīd tur ir nogulu mieži, tāpēc no dabā, no krātera ārējās daļas nekas nav saglabājies, redzams ir tikai šis centrālais uzkalns, kas ir izveidojies, tad, kad trieciena rezultātā atpakaļ vilnis, trieciena vilnis atstarojas un saspiež iežas krātera centrā. Nosaukts par godu Alice Springsas telegrāfa stacijas telegrāfistam Gosem, bet aborigēna nosaukums Norella nozīmē, tātad ir saistīts ar lūk sakojošu teiku, ka kādreiz ir debesu sievietes dejojušas piena ceļā, kā zvaigznes, un viena no tām noguras un bērnu, kas ir ielikts koku šūpulītī, nolikusi deju grīdas malā, un šis šūpuls ir nokritis zemē, ietriecies zemē, izveidojot šo te gredzenveida centrālo uzkalniņu, un šo te debesu pazudušo bērnu vēl arvien turpina meklēt viņu vecāki, kas ir rīta un vakara zvaigzne. Centrālā uzkalna diametrs ir apmēram 5 km, un attēlā ir redzams struktūra, tātad piebraucamais ceļš, un tas, kas ar punktētu ir parādīts, tas ir neasfaltētā ceļa daļa. Un šeit jau mūsu ekspedīcijas auto dodas uz šo te centrālo uzkalnu, centrālo gredzenu. Te viņš ir redzams kopumā. Bet nu, jāsaprot, ka tie tik liela meteorīta krišanas, tad arī viss meteorīta materiāls praktiski tiek iztvaicēts vai izklēdēts milzīgi apkārtnē, un šeit jau laikam nav cerības kādas meteorīta paraugus atrast. Bet lūk uzņēmumā, kas izdarīts no starptautiskās kosmiskās stacijas, ļoti labi izceļās, kā redzat, šis gredzenveida centrālais uzkalns, bet tomēr arī nedaudz šajā apvidas struktūrā ir redzama arī ārējā mala, tā, kas ir apmēram 22 km diametrā. Vēl viens no objektiem, ko apmeklējām, bija Vūmeras raķešu poligons. Savulaik no 1957. Gada vairākus gadus tajā ir laistas arī kosmiskās raķetes, gan izmēģinājuma starti, gan arī tāda regulāra pavadoņa starta, skaitā arī pirmais Austrālijas pavadons. Bet šobrīd mūsdienās tas ir tāds milzīgs sauszemes apgabals, kurš ir norobežots un kurā nav atļauta brīva pārvietošanās. Tas ir tāds mūsdienu ieroču izmēģinājuma poligons. Stjuarta šoseja, kas ir vienīgais ceļš šajā apgabalā, iet cauri poligonam, pa šoseju braukt drīkst, bet šosejas malās ir šāda uzraksta, kas saka, ka pa šosejas virzīties projām nedrīkst. Nelielajā Vūmeras pilsētiņā, kas kādreiz apkalpoja šo kādreiz ļoti dzīvīgo poligonu, ir kādreiz tur dzīvojuši 4000 cilvēku mūsdienās, ir palikuši, tā piedošana, 7000 dzīvojuši, mūsdienāks tas palikuši tikai 400, un neliels tāds raķešu parks, kur ir dažādas militāras raķetes un lidaparāti un citādi kaujas rīki izlikti apskatē. Arī mūsdienās šis poligons tiek izmantots, kā jau minēja, lielākais pasaulē. Nu, protams, kādi militārie izmēģinājumi tur notiek, pat tiem ziņu jau laikam grūti iegūt ziņas, bet interesanti, ka šeit Queensland universitāte, piemēram, 2002. Gadā izmēģināja hiperskaņas dzinēju. Tā dzinēja, kur ātrums pārsniedz 5-6 reizes skaņas ātrumu. Un ļoti sekmīgi. Tas ir laikam, ja nemaldos, vienīgais sekmīgais tāda hiperskaņas zinēja izmēģinājums. Un pats nesenākais notikums 2010. Gadā Vūmeras poligonā nolaidās Hayabusa zonde, Japāņa zonde, kas atveda
Asteroīda, jā, asteroīda vielas paraugus ļoti nedaudz, bet tomēr atved uz Zemi. No tādiem poligona senākiem notikumu laikiem šeit ir piemērs šāda tipa tvertnes šad un tad atrod nokrītam uz Zemes, tā viņas ir diezgan izturīgas, tās ir nesēja raķetes nelielās degvielas tvertnes un bieži vien tiek noturēts par kaut kādiem citplanētiešu izcelsmes objektiem, bet šeit viņi ir savā statusā, tā ir vienkārši degvielas tvertne. Vai arī šeit jau pēc tam uzņēmīgi cilvēki jau krietnu laiku pēc šīs raķetes palaišanas, ar kuru palaists Austrālijas pirmais pavadonis Vresat, jau atraduši pašu raķeti, raķetes nu, nokritušās pakāpes daļas tuksnesī un novietojuši šajā raķešu parkā. Tātad raķetes startējas 1967. Gadā, bet atrasts redz šīs te pirmās pakāpes daļas 1990. Gadā. Tālāk par šīm neparastām optiskām parādībām. Nu, priekš Latvijas arī neapšaubām neparasti ir tas, ka saule var atrasties virs galvas. Un šeit jūs redzat tādu momentu, ka visa ēna, cik nu viņas ir sakopota zem cilvēka kājām. Tad saule spīd praktiski vertikāli augšā. Un tāda situācija ir iespējama uz ziemeļiem. Nu, attiecībā no Austrālijas puses skatoties, tātad uz ziemeļiem no attiecīgā tropu loka, un šeit mēs atrodamies uz mežāžu tropu loka, kuru geogrāfiskais platums tātad ir 23,5 grādu dienvidu platuma. Emils jau pieminēja par to neparasto saules kustību dienas laikā, Īpaši izteiksmīgi tas ir tad, kad saule riet vai mēnesis lec, kad atrodas pie horizonta, tad tā kustība ir ļoti strauja. Te ir mēnesis lēkts un mēnesis parādījās virs horizonta, nu es burtiski uz 1-2 minūtēm aizgāju kaut ko citu darīt, atnācu atpakaļ, oj, mēnesis jau augstu debesīs tā uzskrējis. Ļoti dīvaini neparasti tas šķiet, mēs esam pieraduši pie saviem ziemeļu platuma grādiem. No parādībām optiskajām mēs redzējam halo, kas nav nekas īpašs, vienkārši tad šeit attēlā tas ir parādīts. Tā kā bija diezgan daudz negaisu, tad bija arī daudz varavīkšņu. Šeit redzat varavīksnes stiepjas pāri ceļam vai arī šeit pāri pakalnam. Tās arī mums bija biežas ceļojuma pavadones. Kā arī mirāžas, kaut arī 40 grādus mēs nepiedzīvojām, tikai 39, bija gana daudz arī karstu dienu, un redzat šīs te tā saucamās peļķes, jeb debes atspulks, virmojošā gaisā virs sakarsētā asfalta, šeit ir izteiktāks, lielāks, nekā to varētu novērot Latvijām. Bija kādā reizē arī neparasti mākoņi, tādu ļoti izteiktu viļņotu struktūru. Un tātad vairāki negaisi, kur gan īpatnēji, ka lielākoties viņi plosījās. Tātad patāli no mūsu atrašanās vietas mēs redzējām zibeņus, bet lietas bija maz. Bet interesanti, ka šajā attēlā arī vienlaiks vienopā kadrā arī ir meža ugunsgrēks, kurus mēs piedzīvojām vairākus, bet es domāju, ka Guna pastāstīs, kā tur viņiem bija un kāpēc. Šeit tikai vēl kāds attēls. Un vēl viena lieta, arī smilšu vētra, tā sakot, lai ir pilns komplekts, lai mēs varētu izbaudīt dažādas sajūtas, kas gan bija tāda īsa tādām brīžiem uzskrējieniem, līdz 5 minūtēm mēs atrādāmies mašīnā, tie brīdī neizkāpām, tā kā nu, tu savu sādus tiešā veidā neizbaudījām. Tā izskatās smilšu vētras laikā. Un noslēgumā par krēslas stariem. Tā ir arī gana laba zināma lieta, un arī Latvijā pietiekam bieži var redzēt, tad, kad saule spīd cauri mākoņiem, tad tālāk mākoņu daļas met ēnu uz tālāko, nu, teiksim tā, mums tuvāko redzamo debesi, un tad veidojas šāda struktūra. Dažviet šie saules stari izspīd cauri, dažviet ir redzamas mākoņu mestās ēnas, ja gaisā ir dūmaka,
un šie krēslas stari sajiet vienkopus norāda uz saules disku. Bet kas ir interesanti, nu, čo vēl šeit piemērs Alice Springsā saulē rietot, šādas formas. Bet kas bija interesanti, ka šajā gadījumā mēs redzam starus, kas ir vēdekļu veidā izvērsti, un tie ir antikrēslas, ja pretkrēslas stari, tie, kas ir redzami saulē otrā pretējā pusē. Ja saule šobrīd atrodas virs horizonta, tad šeit šo staru kopējs centrs atrodas zem horizonta. Tieši 180 grādi saulē pretējā pusē. Un, nu, vismaz man tādas nebija gadījies redzēt. Kā lūdzu? Ir lāvēt Latvijā novēroti. Bet ļoti interesanti bija Alice Springsā pēc saulriet, mēs redzējām tad, kā šie abi stari savienojās kopā. Tātad pa labi atrodas saule, no turienes nāk nu šie krēslas stari, un kuri savukārt tad noslēdz debesu otrā pusē diametrāli pretējā punktā. Šeit ir, bet faktiski jāsaprot, kā šāda struktūra var veidoties. Iztēlosimies, ka mēs stāvam zem elektropārvades līnijas un divi vadi stiepjas mums virs galvas. Skatoties uz vienu pusi, mēs redzēsim, ka viņa perspektīvas dēļ saiet kopā vienā punktā. Virs galvas viņa būs vislielākā attālumā un tālumā atkal viņa saies vienā punktā, tā kā tas bija. Redzam šajā iepriekšējā attēlā, bet gan elektrības vadi, gan arī šie te saules gaismas mestie stari ir faktiski paralēli, un uzņēmumā no kosmosa tas arī ir labi redzams, šī paralelitāte. Līdz ar to arī man stāsts ir galā. Paldies! Thank you.